Draugi, esiet sveicināti, mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Ir pienācis laiks vakar stāstam un nesteidzīgām pārdomām par dzīvi, sevis labākai saprašanai, iedrošinājumam un iedvesmai. Latviešu trimdas literāts Anšlaus Eglītis pamatoti tiek uzskatīts par vienu no ražīgākajiem autoriem. Lai gan Latvijas plašākai publikai labāk šķiet zināmi tikai pāris viņa darbi. Viens no pirmajiem ir, nu jau jāsaka, tālajā 1990. Gadā Nacionālajā teātrī pēc viņa romāna motīviem iestudētā komēdija Bezkaunīgie veči. Bet otrs pazīstamākais darbs ir 2018. Gadā ekranizētais romāns Homo Novus, kas dienas gaismu patiesībā ieraudzīja jau 1944. Gadā. Tie, protams, nav vienīgie Latvijā izdotie darbi vai iestudētās lugas. Nacionālās enciklopēdijas šķirklis par Anšlava Eglīša daļradi vēstīja cita starpā šādi. Līdzās spoži asprātīgiem, groteski rotaļīgiem un skeptiski ironiskiem dzīves tēlojumiem darbos rodami dziļi un nopietni tverti politiski motīvi, kas sakņojas vēsturiskās norisēs. Tad lūk, laika posmu starp 11. Novembri un 18. Novembri mēs mēdzam dēvēt vismaz aizvadītajos gados par Patriotu nedēļu. Un meklējot, ko labu šajā laikā varētu palasīt, es uzdūros Anšlava Eglīša stāstu krājumam Sīkstā dzīvība, kas izdots 1950. Gadā. Jā, tālajā 1950. Gadā. Un šajā stāstu krājumā ir stāsts ar nosaukumu Balss no pūļa, kas liek aizdomāties par cilvēces progresu, vai varbūt drīzāk jāsaka regresu, vismaz no autora perspektīvas lūkojoties. Stāstā aprakstītais notikums risinās otrā pasaules kara laikā, tātad pirms apmēram 80 gadiem. Taču, diemžēl, nebūt nav zaudējis savu aktualitāti. Vēl vairāk stāstā izklāstītās atziņas aizvadītajos dažos gados ieguvušas vēl plašāku izplatību un pamatotību. Bet tagad ieklausīsimies pašā stāstā. Reiz kādā galvaspilsētā pašā Eiropas sirdī sirēnas nokauca kārtējo gaisa trauksmi. Gājēji no ielām un laukumiem pa galvu pa kaklu saskrēja patvertnēs. Juku jukām, kā grabažas sīkuma tirgū, sabira kopā ļaudis. Kam nebija nekādu kopēju domu, nekā ne mazāko sakaru vai saistību. Bet visi viņi runāja cits caur citu. Cits citu nesaprazdami, cits citā neklausīdamies. Viņi runāja, lai runātu. Jo nesakarīgāk, jo labāk. Vajadzēja aiztriekt uzbudinājumu, izkratīt īgnumu. Lūk, ko man pastāstīja kāds stalts cienījam izskat kungs, kas nevilšus gadījās man blakām. Kamēr viņš aizgūtnēm un aizraudamies runāja, es viņu labi apskatīju. Viņš stipri atgādināja kāda vadoša laikraksta redaktoru. Bet es varu maldīties, mūsu dienās nevienmēr var izšķirt izsūtāmo no šefa. Te viņš ir, šis daudzinātais par elku paceltais progress, sauca staltais kungs, kad augšā sāka dunēt zenīta artilērija un bumbas. Vai jūs ticiet progresam?
Gandrīz izskatās, ka ne. Cik neprogresīvi, cik atpakaļ rāpulīgi. Es gan ticu. Es ticu progresam uz slikto pusi. Es esmu progresīvs. Visi ceļi ved uz Elli, mans kungs. Viss, ko cilvēka ģēnijs izgudro, agri vai vēlu, pakalpo viņa paša iznīcināšanai, sakropļošanai un nomocīšanai. Ko niekus, nevis agri vai vēlu, bet tūlīt uz vietas. Ja kāds zinātnieks pasludina, ka gudros nāvei un iznīcībai, tad valsts viņu ķēnišķīgi atalgo, ierāda lepnākās darbnīcas, apbalvo ar tituliem un apkarina medaļām un krustiem. Nelgas, kas nopūlās izdomāt ko derīgu dzīvei, nonīkst nabadzībā un apsmieklā. Toties ar nāves rīkiem, mēs brangi esam tikuši uz priekšu. Senos laikos katru nokaujamu cilvēku vajadzēja vispirms sagūstīt. Pamazām iemācījāmies tos nošaut pa gabalu. Vēl pēc kāda laika ar ložmetējiem varējām pļaut ļaudis jau veseliem bariem. Tagad šķaidām pilsētas kā riekstus. Rīt tikpat viegli noslaucīs veselas valstis un parīt apsveiksim vadoni, kas kultūras, humanitātes un vispārējās labklājības vārdā saspārdīs visu zemeslodi kā sapuvušu kāpost galviņu. Un diez vai tas nebūs prātīgākais, ko var izdarīt ar šo neizdevušo zemes piku, kas tik muļķīgi un stulbi riņķo pa izplatījumu. Brašais kungs apklusa. Es izmantoju izdevību atvirzīties no viņa iespējami tālāk, jo valstī ar stipru un taisnīgu tautas izredzētu un atzītu valdību gauži bīstam uzklausīt šādas valodas, kaut arī tās pavadītu bumbu dunoņa kā vainu mīkstinošu apstākles. Bet staltajam kungam vēl bija daudz uz sirds. Viņš piespiedās man cieši klāt un runāja vēl straujāk un aizrautīgāk nekā pirmīt. Progress! Tas vērojams uz katra soļa, katrā dzīves sīkumā. Tagad, piemēra dēļ, visu dara ar mašīnām. Pat melo. Palūkojieties tikai, cik brīnišķīga evolūcija, kāds progress. Nabaga muļķi mežonis nedrīkst melot, vai, kas vēl nožēlojamāk, nemaz neprot. Vēl mūsu tēviem bija bīstami apmeloties, varēja pieķert. Mūs, dēlus, vairs nepieķer nekad. Mēs melojam ar mašīnām. Dienām un naktīm rīb neskaitāmas rotācijas ātraspiedas, šis lieliskais cilvēka smadzeņu brīnumdarbs un bez mitas izvemi milzīgus laikrakstu kalnus. Veselas avīžu papīra lavīnas gāžas pār mums. Balts mēlu putenis. Viss var apstāties. Var neizmaksāt algas, var nepievest maizi un kartupeļus, bet katram izbudējušamies nabaga baldģīmim bez kavēšanās un novilcināšanās ik rītu un ik vakaru iespiedīs saujā svaigu mēlu lapu. Un kaut šis baldģīms būtu pašas laimes bērns un neprastu lasīt, arī tad viņš neizglābsies. Leģions radiostaciju nerimdamies tim zemes lodi biezā melu villainē, gārgdami un kāsēdami tankš, miljoni balamutīgu skaļruņu un piespļauju pasaules aizausi, vispamestāko tuksnešu šķirbu ar savām izķēmotām nejēdzībām, sagrozītiem notikumiem, ar meliem, meliem un meliem. Mīļam bērnam daudz vārdu, cits par citu skaistāks. Kā tik vien nav mēģināts titulēt, pacildināt un izskaistināt melus. Paklausaities tikai, kas par mirdzošu vainagu. Cēlā šķīstā jumprava informācija, dišciltīgie komentāri, marķīze statistika, viņa gaišība princese propaganda un beidzot, mēs, mūsu augstība karaliene, māte aģitācija. Šī resnā kronētā starptautisko prieka namu turētāji.
Pats meistars Goija to nespētu uzgleznot diezgan nešpetnu un prastu. Viņa dara savu darbu labi, šī daudzgalvainā, dišciltīgā hidra. Cilvēku modina meli. Savu dienu viņš pavada neziņā, vakaru maldos. Apmelots, nomelots, piemelots, iegāžas migā un apsezies ar viltu, smok savas bēdīgās miega stundas melīgos sapņos. Kad biju mazs zēns, māte mēdza teikt meliem īsas kājas. Nābaga labā vientiesīgā neprogresīvā sieviete. Septiņjūģu zābaki ir tiem, neviens tos nenoskries. Tūkstoš mēles ir tiem, neviens tos neaizrunās. No meliem var pārtikt, pat uzbaroties. Vai neesat ievērojuši cilvēkus, kas noraugās uz citiem it kā no padebešiem? Uzmanaties, tie ir sarijušies melu, un tā ir stipra barība. Ai, kas par brīnišķīgu lietu ir šie meli, universāli līdzeklis pret visām vainām. Mēli vairojas ātrāk nekā mušas. Mēli pārtiek paši no sevis. Mēli paši sevi dzen, paši iezieži, paši vada sevi. Mēli aug ātrāk nekā modernās pilsētas. Vispirms samelo pamatus, tad uzmelo pašu ēku, piemelo klāt torņus ar visiem viltus karogiem un skaties jau nelgas sāk pulcēties zem tiem, aplaudē, urravo un kliedz, lai ļauj tiem cīnīties un mirt. Nelaimīgā radība. Kā baktērijas buljona pilētās uzdzīvo, vairojas un beidzot nosprākst pati savās indēs. Mēs, cilvēkbērni, nosmaksim savos melos. Es satrūkos pavisam. Ja šis tēviņš nebija traks, tad droši vien provokātors. Vai kas vēl ļaunāk, uzpirkts šķelmis, atsūtīts graut pastāvošo iekārtu. Pēc iespējas neuzkrītošies aizvirzījos prom no viņa visdziļākajā patvērtnes kaktā. Taču jau pēc mirkļa viņš bija atkal klāt un runāja tālāk. Kad bumbas sāka dimdēt skaļāk un mans prāts drīzāk tiecās sagatavoties pēdīgai stundiņai, viņš pieliecās klāt un iekliedza savas zaimojošās negantības man tieši ausī. Agrāk, kad mēs bijām riebīgi, netīri, mežonīgi, alu cilvēki, viens no mums otru piekāva, pabāza dūri zem deguna un godīgi sacīja, kalpo man, es esmu stiprāks. Tagad augstākās civilizācijas, izsmalcinātās kultūras, vispārīgās taisnības un daiļo vārdu gadsimtā mēs, paldies Dievam, tikai aplaimojam, atpestam un atbrīvojam viens otru. Vispirms kāda stiprāka valsts atbrīvo mazāku un vājāku no viņas pašas, tas ir no pašvaldības. Izputina tās saimniecību, sakot, ka tā atpalikusi. Un aplaimo ar savu neveiklo iekārtu, kas mazai valstī nepavisam nedara. Bet izrādās, ka tas viss patiesībā ir augstsirdīga atpestīšana un atbrīvošana. To pasaulē noliecina visi mazās valsts skaļruņi un visas rotācijas mašīnas, ko griež tas, kam spēks to darīt. Paldies Dievam! Cilvēkam piemīt brīnišķas spējas piemēroties pat visļaunākajiem apstākļiem. Ja viņš nevar izstiepties taisns, saraujas čokurā un dzīvo tālāk. Bet līdz ko viņš kaut cik iekārtojies jaunajā stāvoklī, nāk atkal cita vara, cits atpestītājs un atbrīvo viņu no atbrīvotāja. Un nav mazā tauta vēl attapusies no jaunajām šausmām, no jaunās urrā un pateicības kliekšanas atbrīvotājiem, kad nāk kāds vēl spēcīgāks un pārbrīvo visu vēlreiz un tik pamatīgi, ka vairāk ko atbrīvot vairs nepaliek, jo nureiz viss ir drupās un basta. Esmu daudzreiz dzirdējis, ka šis karš notiekot kultūras vārdā.
Vismaz visi to apliecina tik karsti, tik vienprātīgi un tik vienādiem vārdiem, ka patiesi sāk likties, nu taču beidzot mēs dzirdam patiesību. Te staltais kungs nokāra galvu un nopūtās. Nabaga tārps, kas sevi tik lepni dēvē par cilvēku, pēc savas nelaimīgās un aplam nepilnīgās dabas ir spēlmanis un varmāk. Hazards un varas kāre ir visprimitīvākās, bet arī viscilvēcīgākās īpašības. Hazards un varas kāre ir mežoņa pirmās un, diemžēl, arī tā dēvētā kultūras cilvēka pēdējās kaislības. Te nu būtu noslēdzies mūsu lieliskais, mirdzošais progresa aplis. Šīs kaislības vienlīdz bīstami kvēlo zem darba virsvalka, kā zem stērķelētās krūts. Bet lai Dievs stāv klāt tiem, kas valkā varas purpuru, tiem šīs kaislības atņem pēdējo saprātu, kura mums, nabaga cilvēkiem, jau tā tik satriecoši maz. Purpurotais kļūst bērns un sēstas pie riču raču. Ai, cik skaista spēlīt ir domino! Vēl skaistāk ir zolīte un šahs, bet visskaistākā spēlīte ir karš. Spēle ar citu dzīvībām. Kas gan var būt aizraujošāk nekā sēdēt pie karšu galda, dalīt un graizīt valstis, noņemt vienas un uzburto vietā citas. Golfa spēlē ir savs skaists golfa tērps, tenisistiem ir tenisa uzvalki, polā spēlētājiem, riteņbraucējiem, autosportistiem atkal savi, bet visskaistākie tērpi ir kara spēlētājiem. Un kas ir jaukāk, kā tērptam mundieri ar zvaigznēm un krustiem pie krūtīm, triekt alvas zaldātiņus, nē, ko es saku, raidīt armijas, flotes, gaisa armādas, tanku divīzijas visos virzienos, šķērsot tuksnešus un kalnus, izcelt un nolaist desantus, ielenkt, apiet, sagraut pilsētas, postīt un uzvarēt. Cilvēks dzīvo tikai reizi. Pie lielās kara spēles arī reti, kad piekļūst vairāk nekā reizi mūžā, tāpēc jāspēlē, kamēr var. Kā niķīgs bērns, kas liedzas iet gulēt, vadonis stāda un gāž savus zaldātiņus. Viņa smadzenes nav pieejamas citām domām. Spēles velns viņu sakampis, varas dēmons krata kā drudzī, un ar šīm briesmīgām kaitēm sistais trako un plosās, kamēr no sedliem mūsu dienu vadoņi nav izceļami. Progress, mirdzošais apgaismotais progress, ir izgudrojis ceļus un veidus, kā cilvēku iejūkt tik cieti un stingri, kā apgādāt tādām acu klapēm un ausu prapjiem, kā ir nedomā pārliekt pār streņģi, galvu nost vai skrien kā pavēlu. Un tāpēc valdnieki plosās, kamēr viņus pašus parāvi nelabais. Labi sacījis vecais Oksenšem šis Sokrāts starp valsts vīriem, cik maz prāta tiem, kas valda pasauli. Sirēnas pūta trauksmes atsaukumu. Staltais kungs it kā atmodās. Bet kāpēc es jums to visu stāstu? To taču zina katrs nelga, tikai viņš atmeta roku un neatsveicinājies pazuda pūlī, kas drūzmējās uz izeju. Jā, nu lūk, tāds ļoti piesātināts, ļoti intensīvs, nu tāds emocijās mutuļojošs stāsts, to varēja pilnīgi just tajā aizgrābtībā, kādu autors ir ielicis šī staltā kunga mutē, ko es arī
centos kaut kādā veidā izteikt arī jums, lai jūs to kaut nedaudz sajustu. Bet nu, par visu pēc kārtas. Stāsts, protams, izdomāts, jo pats autors Anšlaus Eglītis rietumos trimdā nonāca tikai pēc otrā pasaules kara, otrā pasaules kara pašā izskaņā, un nevarēja tīri fiziski piedzīvot to notikumu, par kuru viņš šeit raksta. Tas nav autobiogrāfisks, tas ir tāds literārs paņēmiens, kā autors it kā sevi nostāda šī notikuma centrā un vēstī par kādu galvaspilsētu tātad pašā Eiropas sirdī. Nu, mēs varam tikai vien minēt, kuru Eiropas galvaspilsētu viņš ar to ir domājis. Es pat šajā brīdī neņemos tajā iedziļināties, lai kas būtu bijusi šī metropole. Tur gan vienā vietā viņš tā mazliet ironiski izsakās par to, ka nu, ir tā bīstami lamāt valdību lūk vienai tādai tautai, kas tādā noteiktā veidā to valdību ir tā skaidri iecēlusi, un man tas izklausās nedaudz varbūt ironiski, ka tur tas vēlēšana process varbūt nav bijis līdz galam tāds demokrātisks un tiešām tāda tautas griba tajā nav izpaudusies. Nezinu, vai viņš ar to domā, ka tā ir Berlīne, kura piedzīvo lūk uzlidojumus un kur cilvēki izsaka savu neapmierinātību lēnām un pamazām ar dzīvi, vai nezinu, vai tā varbūt gluži otrādi ir, nezinu, piemēram, Londona, kura arī savulaik piedzīvoja ļoti masīvus savukārt vācu armijas uzlidojumus. Grūti spriest, bet jebkurā gadījumā mēs varam iedomāties to ļoti nepatīkamo gaisotni, to ārprātīgo stresu un satraukumu, kādā ir jādzīvo cilvēkiem, kad viņi piedzīvo laiku pa laikam šos uzlidojumus. Un mēs lasām tajā patvertnē juku jukām, kā grabažas sīkumtirgu sabira kopā ļaudis, kam nebija nekādu kopēju domu, ne mazāko sakaru vai saistību. No vienas puses jā, tur patiešām tajā mirklī, kad tu ej savās darīšanās pa ielu un pēkšņi atskan sirēna, ka tuvojas uzlidojums, nu tajā mirklī visi bēg un mūk, kur nu kurais var paslēpties. Un kādi nu cilvēki tur ir gadījušies tuvumā tai bumbu patversmei, nu tādi visi raibi rūtaini viņi tur arī saskrien iekšā. Un no vienas puses viņiem nav nekādu kopēju domu, ne mazāko sakaru vai saistību. Tajā pašā laikā, protams, viņi visi ir attiecīgās valsts iedzīvotāji, visticamāk attiecīgās pilsētas iedzīvotāji, varbūt bēgļi, varbūt nē, bet jebkurā gadījumā viņus noteikti kaut kas vieno, un tā ir vēlēšanās palikt dzīviem. Tā ir vēlēšanās, šis kopīgais mērķis, šī vēlēšanās izturēt, pārdzīvot vēl vienu uzbrukumu un darīt visu iespējamo, lai mēs paliktu dzīvi. Un, protams, ka vēl tas, kas viņus vieno, un to var arī redzēt šajā autora aprakstā, kā viņš pats to krāšņi diezgan izstāsta, tas ir satraukums. Šis ļoti dziļais satraukums, kas ir saprotams tajā ārprātīgā stresa situācijā un kas brīžiem izpaužās lūk tādā nesakarīgā runāšanā. Tie cilvēki runā, viņi pat neklausās viens otru, viņi pat varbūt nesaprot viens otru, jo tur varbūt ir dažādu tautību lūk cilvēki, bet viņiem vienalga. Un viņi to zina, un viņi to akceptē, viņi vienkārši grib, lūk, blakus ir kāds, es viņam izstāstīšu, izkratīšu savu sirdi, izkratīšu savu īgnumu, izrunāšu to savu stresu laukā. Saprot, nesaprot, vienalga. Un tie cilvēki izskatās tajā visā ir kaut kādā veidā solidāri. Bet
Tas ir ļoti interesants moments šeit, ka autors mums uzbur tādu ainu, to fizisko ainu, bet viņš mums iezīmē arī to psiholoģisko ainu, ka tur ir daudz satraukuma un tur ir šīs daudzās nesakarīgās runas. Un lūk, šī staltā kunga pārdomas autors ieliek šajā kontekstā. Nu, mazums tur visādi trakie un ārprātīgie kaut ko runā. Un tas liek domāt, vai autors savas pārdomas, jo tās patiesībā jau ir viņa pārdomas, jo neviens cits jau kā autors neraksta šo stāstu, tātad tās ir Anšlava Eglīša pārdomas, vai viņš šīs savas pārdomas tā kā vēlas mazliet paslēpt aiz šīm nesakarīgajām runām, ar domu, ka nu, es te pateikšu jums kaut ko, bet nav vērts ņemt vērā. Nu, tāda sava īgnuma izskatīšana jau vien ir. Ignorējiet, nepatīk, uzskatiet tāda trakā cilvēka runas. Un vēl vairāk, ne tikai viņš iezīmē šo tādu nesakarīgo runāšanas kontekstu, lai tā kā lasītājs varētu, ja grib, norakstīt to sacīto uz tādu nesaprātīgu izrunāšanos, bet arī pašā stāstā, stāstnieka personā, autors sevi distancē no šo pārdomu paudēja, norobežojas no šīm paustajām atziņām, kur viņš saka, es klausos un man paliek slikti, es mēģinu aizbēgt no viņas, mēģinu distancēties no viņa, bet viņš tu nāk man virsū, viņš man uzbāžās ar šīm savām domām. Autors it kā grib distancēties. Un tas, protams, ir tāds interesants jautājums, vai tas ir kaut kas, ar ko autors šai gadījumā koķetē, kur viņš tā kā iedod sev tādu mazliet izēju, tā kā tādas rezerves durtiņas, nu, ja nu gadījumā lasītājam nepatiks manis sacītās domas, tad es te lūk varēšu tā mazliet izbēgt pa šīm atvērtajām durtiņām un teikt, es jau neko, tas personāžs ir tāds traks un tā situācija ir tāda traka, nu, ja negribiet, neticiet. Bet varbūt, nē, varbūt tas ir tāds, nu, tāds literārs veids, kā tomēr pateikt to, ko es vēlos pateikt. Kā, nu, lasītājs reaģēs, tā jau tad ir viņa darīšana. Katrā ziņā tas, ka šīs pārdomas nav kaut kāda nesakarīga runāšana un nav vienkārši īgnuma izskatīšana. Kas par to liecina? Par to liecina aizvadītie 80 gadi. Tātad atcerēsimies šie notikumi, šis monologs, šīs pārdomas norisinās 40. Gadu vidū. Pirms 80 gadiem. Vēstures notikumi šajā starplaikā, starp otro pasaules karu un mūsdienām, un arī šodienas notikumi parāda, ka izteiktie novērojumi šajā stāstā nav tikai tāda īgnuma izskatīšana, bet tas ir kaut kas vairāk par tādu papurpināšanu. Proti, tie ir visnotaļ precīzi novērojumi un, kā mēs dzirdēsim, kā es mēģināšu argumentēt, visnotaļ pravietiski novērojumi. Tādi, kas ir vērsti tālākā nākotnē patiesībā, nekā pats autors tajā brīdī atrodas. Un, protams, šeit ieskanās nu, tādas vispār zināmas atziņas, droši vien patiesībā vairāk vai mazāk jebkurā laikmetā, bet tādā akadēmiskā līmenī izpētītas atziņas, jo īpaši arī mūsdienās. Un viena no tām tiek izteikta šajā teikumā, ja kāds zinātnieks pasludina, ka gudros nāvei un iznīcībai, tad valsts viņu ķēnišķīgi atalgo.
respektīvi tam cilvēkam tiek iedotas labāk aprīkotās laboratorijas, viņam tiek atalgojums iedots, viņam tiek dažādas medaļas piešķirtas, dažādi apbalvojumi ar milzīgu pateicību. Un, diemžēl, tas tā patiešām arī ir, ka tehnoloģisko progresu tiešām virza karš. Mēs varbūt par to savā ikdienā tā neaizdomājamies, lai gan es esmu to jau kaut kad kādreiz kādā no vakara stāstu kontekstiem minējis, bet tieši militārās tehnoloģijas ir tās, kuras tikai pēc tam krietni vēlāk nonāk plaša patēriņa pielietošanā un sākotnēji īstenībā ir bijušas domātas patiešām ienaidnieka iznīcināšanai, sevis, sava karaspēka, savas valsts aizsardzībai. Tā patiešām ir. Tehnoloģisko progresu virza karš. Vēlēšanās iznīcināt citus cilvēkus. Vēlēšanās uzvarēt. Vēlēšanās sevi pasargāt. Tas acīm redzot kaut ko par mums liecina. Par mums kā cilvēkiem, par mums kā sugu, ja gribat. Un, protams, arī autors Anšlaus Eglītis to ir uztvēris, un viņš iezīmē, diemžēl, to iznīcības progresu, to iznīcināšanas progresu, to cilvēka spēju izdomāt aizvien jaunus ieročus, aizvien jaunus veidus, kā vienam otru iznīcināt, un viņš saka, sākumā tev bija jānoķer tas pretinieks, lai tu viņu varētu nogalināt. Beigās tas rezultēsies tajā, ka lūk, kāds vadonis iznīcinās vienkārši visu zemeslodi, bez īpašas tādas piepūles. Un kā viņš saka, un diez vai tas nebūs prātīgākais, ko var izdarīt ar šo neizdevušo zemes piku, kas tik muļķīgi un stulbi riņķo pa izplatījumu. Es saprotu, ļoti pesimistisks novērtējums, ļoti pesimistisks tāds nākotnes ieskicējums, bet ļoti pamatots vienlaikus. Proti, tas ir kaut kas, par ko mums ir nepārtraukti jāaizdomājas. Protams, ne jau tā, ka varbūt katru dienu no rīta līdz vakaram, bet laiku pa laikam. Kāpēc tad es beigās dzīvoju? Un katram uz šo jautājumu būtu jāatbild. Jo, ja vienam otru iznīcināt, ir vienīgais, ko mēs gribam, ko mēs protam, ko mēs esam iemācījušies, pēc kā mēs alkstam, tad īpašas jēgas no dzīves šeit uz zemes tiešām nav. Tad arī pašas zemeslodes bojāja, beigās ir tikai dabisks iznākums mūsu centieniem. Tad būtu jābrīnās, ja tā nenotiktu, ja mēs to tik vien darām, kā mācāmies viens otru nogalināt, kā mācāmies viens otram nodarīt pāri, ja mēs to darām individuālā līmenī, ja mēs to darām, dzimtu līmenī, dažādu grupu līmenī, beigās valstu līmenī, beigās kultūru, civilizāciju līmenī, ja mēs beigās neiznīcināsim visu pasauli, tas būs milzīgs brīnums, ja mēs ar šādu domāšanu turpināsim dzīvot uz priekšu. Tā perspektīva ir absolūti, skaidra, tur vispār šaubu nav. Anšlaus Eglītis to vienkārši tā ļoti koncentrētā veidā un varbūt tādā ironiskā veidā, bet ļoti skaidri parāda. Vektors šobrīd, virzība šobrīd ir visnotaļ nepatīkama. Protams, mēs laiku pa laikam dzirdam tādas arī saprāta balss un laiku pa laikam lūk valstu līderi sanāk kopā, gluži kā tagad šajās dienās, lielā klimata konference notiek Skotijā, Glāzgovā, kur cilvēki sāk aizdomāties, kāda tad izskatīsies planēta
un ko mēs uz tās darīsim pēc 20, 30, 40 vai 50 gadiem. Bet vēl aizvien visi apskatnieki, kas par to runā, saka, ka nu, tās runas, tās apņemšanās jau ir jaukas, bet pietrūkst ļoti konkrētu uzstādījumu, pietrūkst ļoti skaidri iezīmētu resursu, kā tad mēs tiksim pie tiem mērķiem. Un man, diemžēl, ir jāpiekrīt visiem tiem savukārt, kuri saka, ka nu, tikai tad, kad dzīve pati mūs paņems aiz rīklis, kā saka, piespiedīs pie sienas, un mēs piedzīvosim kaut ko totāli un ārkārtēji nepatīkamu, nu tikai tad mēs kaut kādā tādā kopīgā līmenī spēsim vienoties, ka beidzot kaut kas ir jādara lietas labā. Un, protams, arī viss šis notiekošais ar pandēmiju, ar šo vīrusu izplatību, tās jau arī ir, zināmā mērā, mūsu tehnoloģiju vai progresa sekas. Nu, tādā nozīmē, ka, protams, cilvēks ir kontaktējies ar dzīvnieku pasauli vienmēr, bet tieši šī cilvēku apdzīvotība, lielais blīvums lielajās pilsētās, pārvietošanās, tehnoloģijas un tā tālāk un tā joprojām, šī globalitāte rezultējās tajā, ka vīruss, kas varbūt agrākos laikos būtu sācies vienā kaut kādā konkrētā punktā, nu tas būtu tur pacirkulējis, tur pat arī palicis un jā, kādi cilvēki būtu aizgājuši bojā, bet pateicoties šim pārvietošanās tehnoloģijām un tirdzniecībai un kultūras sakariem un vispār tam, kā mēs braukājam pa šo zemeslodi krustu šķērsu nepārtraukti, nu, tas ir rezultējies šajā milzīgajā pandēmijā. Bet tas vēl nav tas pravietiskākais, ja tā varētu sacīt. Tie pravietiskākie vārdi, es nezinu, vai jūs to tā pamanījāt vai nolasījāt, man likās ir ietverami tajā pasāžā, kas iesākas ar vārdiem, mēs melojam ar mašīnām. Mēs vairs nemelojam vienkārši acīs skatīdamies. Mēs melojam ar mašīnām. Jo tad, kad tev ir jāmelo acīs skatīdamies otram cilvēkam, tas brīžiem var būt ļoti grūti un sarežģīti. Mūs nodod mūsu ķermeņa valoda, mūs nodod vēl dažādas lietas, un tā ir tāda nu, prasme beigās, kas ir jāizkopj, lai otrs nepamanītu to, ka tu viņam melo. Un ne visiem cilvēkiem tas vienlīdz labi padodās. Bet mēs esam sasnieguši jaunu līmeni. Viņš saka, mēs melojam ar mašīnām. No vienas puses tajā aprakstā mēs dzirdam, ka runa ir par informācijas nesējiem. Grāmatas, laikraksti, radio, televīzijas, sociālie tīkli, nu kas jau tuvāk mūsdienām. Bet runa nav vairs tikai par informācijas nesējiem. Protams, tie informācijas nesēji ļauj mums vieglāk šos melus izplatīt, jo samelots teikums uzrakstīts ir vieglāk nododams tālāk, kā jau sacīts, nekā, ja tev būtu acīs jāskatās un jāmelo kādam cilvēkam. Bet ja tu vari uzrakstīt, nezinu, skrejlapas, ja tu vari ierunāt kādu radio ziņu vai sarakstīt laikrakstos visu ko, savus viedokļus un tad tādā veidā tos melus un puspatiesības izplatīt ir daudz vienkāršāk. Bet tas pravietiskums, manuprāt, ir arī tajā, ka mūsdienās, šodien, lūk viens 80 gadus vēlāk, mēs vairs nerunājam par tiem vecajiem nesējiem, kas arī bija savā ziņā ierobežoti, bet mēs runājam jau arī par modernajiem nesējiem, kas ir sociālie tīkli, kas tagad ir teju katra cilvēka tiešā tūmā, jebkurā mirklī mēs pieslēdzamies 24/7, mums ir iespēja vismaz rietumu kultūrā dzīvojošiem, un patiesībā daudz viet pasaulē aizvien vairāk un vairāk mēs pieslēdzamies sociālajiem tīkliem. Bet kas ir vēl trakāk, runa mūsdienās nu jau ir arī par veidu, kā šie meli un puspatiesības tiek ražotas. Un proti, runa ir ne tikai par
cilvēkiem, kas apzināti sēž un izgudro kaut ko, un nav runa tikai par troļļu fermām, kur cilvēkus algo, lai viņi apzināti izplatītu melus. Runa ir par tā saucamajiem botiem, automātiskām programmām, kas balstās lūk mākslīgā intelekta potenciālā, kur tu vairs atvēris savu Facebooku vai atvēris kādu citu sociālo tīklu, tu patiesībā nevari būt 100% pārliecināts, vai tā ziņa, ko tur ir lūk nopublicējis Jānis Bērziņš, nu tādā vispārīgā nozīmē ar maziem burtiem Jānis Bērziņš, ka tas ir Jānis Bērziņš, tu nezini, vai tas nav robots, vai tas nav bots, vai tā nav automātiskā programma, kura pati jau producē vai pārsūta dažādu pielāgotu, mērķētu saturu. Tieši to, ko tu vēlies dzirdēt. Anšlaus Eglītis saka, jā, tiem meliem, tām puspatiesībām, visai tai informācijas gūzmai, kas veļās pār cilvēku, tai, protams, ir dažādi vārdi. Un nu, tie, kas cenšas pārvaldīt šo visu, nu, labprāt sauc to visu dažādos vārdos un pēc iespējas cēlākos vārdos. Otrā pasaules kara laikā, acīm redzot, šie piesauktie jēdzieni bija svarīgi un atpazīstami cilvēkiem. Informācija, komentāri, statistika, propaganda, aģitācija. Ja, īpaši nozīmīgi jēdzieni, kur daudzi uzreiz atpazina un saprata, par ko šeit ir runa, bet īpaši par aģitāciju, kā izsakās autors, šī resnā, kronētā starptautisko prieka namu turētāja. Un te, protams, ir atsauce uz prostitūciju. Te ir atsauce uz pērkamību. Un patiesībā aģitācija šeit tiek raksturota kā sutenērs, kurš piedāvā savā pakļautībā esošo prostitūtu pakalpojumus tiem, kas spējīgi maksāt, kas ir ieinteresēti šos pakalpojumus saņemt. Tātad autors vērtē aģitāciju kā tādu pērkamu padarīšanu. Nu, ļoti nopietnas apsūdzības. Jautājums vai bez pamata? Nu, es domāju, ka otrā pasaules kara laikā, un mēs retrospektīvi raugoties, to jau ļoti labi tagad redzam, ka cilvēki jau tika pakļauti lūk meliem, puspatiesībām, propagandām, aģitācijām, ar cilvēku prātiem tika manipulēts, cilvēki tika apzināti, mērtiecīgi dezinformēti par dažādām tēmām un dažādiem jautājumiem, tā bija absolūti skaidra lieta. Un mūsu savstarpējā komunikācijā jau patiesībā nekas nav mainījies. Kopš vien mēs esam cilvēki, veids, kā mēs komunicējam, kā mēs cenšamies manipulēt ar citiem cilvēkiem, tas jau ir labi zināms. Jā, mainās tehnoloģijas, jā, mainās apjomi, lūk, nāk palīgā šīs automātiskās programmas, mākslīgais intelekts, kas visu vēl tikai sarežģī, kā autors šeit raksta, ka tas mūsdienu progress to cilvēku spēj, nu tā paņemt savās spīlēs, ka faktiski cilvēks pats sevi ir uztaisījis to prokrustu gultu, no kuras viņš vairs nespēj izrauties. Nu lūk, vai šādām apsūdzībām ir pamats vai nē, to jau priekšā mums neviens nepateiks. Tas ir mūsu pašu uzdevums to izdibināt, un tas ir mūsu pašu uzdevums turēt roku uz pulsa, lai tā nenotiktu. Un starp citu, gan jau būsit dzirdējuši, ka ir valstis, piemēram, Skandināvijas valstis, kur
pašas prostitūtes mūsdienās tiek uzskatītas drīzāk par upuriem. Vainīgi ir pakalpojumu pircēji, jeb vienkārši sakot patērētāji. Vainīgi, protams, ir arī starpnieki, bet pamat atbildība ir jāuzņemās patērētājiem. Draugi, mums tie esam mēs, kuri vēlas patērēt šos produktus, kuri vēlas patērēt šo informāciju. Tehniskā ziņā informācijas nesējs ir informācijas nesējs. Mēs esam tie, kas alkstam informāciju, mēs esam tie, kas alkstam noteikta veida informāciju. Mēs gribam kaut ko dzirdēt, kaut kas mūs uzrunā vairāk, kaut kas mūs uzrunā mazāk un kaut kas mūs uzrunā nemaz. Un tas, ko izdara mūsdienu informācijas nesēji un sociālie tīkli tai skaitā, tie ļoti ātri nolasa, ko tad mēs īsti vēlamies. Un mūsu ziņu lentēs parādās tāda veida informāciju, kādu mēs gribam dzirdēt. Un mums nemaz nav jābūt izbrīnītiem, ka mēs tur redzam tādas ziņas, kādas mēs tur redzam. Jo patiesībā sociālie tīkli, mans profils, lūk Facebookā vai kur citur, tas īstenībā kļūst par manu pašu spoguli. Un meliem nav īsas kājas. Viņš saka, septiņu jūģu zābak ir tiem, tūkstoši mēles ir tiem. No meliem var pārtikt, pat uzbaroties. Un tas ir pilnīgi saprotami. Jauda, vara, resursi, tas ir milzīgs kārdinājums un vilinājums tikt iekšā tajā visā biznesa modelī. Nu, ja vien tev ir pieejama tāda jauda, tāda vara un tāda resursa. Un īpaši, ja tā lieta vēl nav kontrolēta, ja tajā vēl nav noteikuma, nu tur vienā brīdī viss kļūst iespējams. Un tas jau arī ir tas, kas šobrīd, piemēram, notiek ar sociālajiem tīkliem, lai arī tie jau apritē ir vairākus gadus, tomēr tā ir jauna realitāte. Un pasaule un valstis un cilvēks kopumā tikai lēnām pamazām saprot, kas no tā visa veidojas, kā tas viss tiek lietots. Jo, piemēram, nu, kad Gutenbergs izgudroja savu iespiedu presi 16. Gadsimta sākumā, parādījās pirmās iespiestās skrejlapas, kas cits starpā, piemēram, veicināja reformācijas ideju izplatību. Arī toreiz tas bija pilnīgi jauns veids, kā izplatīt informāciju. Mēs, protams, nu, kas esam reformācijas mantinieki, mēs par to priecājamies un lepojamies. Bet tie, pret kuriem šī informācija tika vērsta, droši vien tajā brīdī nebūtu nebija priecīgi. Kad parādījās vēlāk laikraksti, arī dzen pagāja pietiekami ilgs laiks, līdz mēs vienojāmies par spēles noteikumiem. Kādā veidā, kam pieder laikraksti, tur ir redakcijas, kāda ir redakcionālā politika, pēc kādiem noteikumiem tas viss tur darbojās, un ilgu laiku tas tiešām tā funkcionēja. Un tāpēc mēs esam pieraduši pie laikrakstiem kā informācijas nesēji, un mēs esam pieraduši pie tā laikmeta spēles noteikumiem, ka visticamāk, ja kāds kaut ko laikrakstā uzraksta, nu tie taču nevar būt meli, tie taču tā nedrīkstētu būt. Tur taču ir atbildīgi cilvēki. Žurnālistiem būtu jābūt atbildīgiem, redaktoriem būtu jābūt atbildīgiem. Lēnām un pamazām mēs arī piedzīvojām to, kā laikraksti mainās, kā patiesībā īpašnieki nosaka to, kam laikrakstā jāparādās vai nav jāparādās. Nu, es domāju, arī Latvijā mēs esam izgājuši cauri ļoti turbulentiem laikiem attiecībā uz laikrakstiem. Tad vēl jau vairāk šobrīd sociālo tīklu pasaulē, kur daudzas lietas vēl tikai top mūsu acu priekšā, kur mums pa visiem
kopā ir jātiek skaidrībā, kurš drīkst rakstīt, cik drīkst rakstīt, ko drīkst rakstīt, kā tas tiek izmantots, un tā tālāk un tā joprojām. Tie ir ļoti sarežģīti jautājumi, bet es domāju, ka gluži kā ar visiem citiem informācijas nesējiem, arī šeit mēs sapratīsim, kas ir tie kopējie spēles noteikumi, lai mēs nu beigās tomēr iegrožotu to ļaunuma, vardarbības un destrukcijas izplatīšanu. Lai nav tā, ka, nu, nezinu, nu, salīdzinājums, kas man tikko iešāvās prātā, ir ieroči kā tādi. Ir valstis, kuras ļoti stingri regulē cilvēku spēju iegādāties ieročus. Un tāpēc tajās valstīs arī negadījumu vai slepkavību skaits, kas ir pastrādāts ar šaujiem ieročiem, ir relatīvi niecīgs, kur pretī, piemēram, Amerika, kura tradicionāli ir uzskatījusi, ka katram cilvēkam ir jābūt iespējai iegādāties ierocis, lai gan tie bija vēsturiski apstākļi, ļoti konkrēti apstākļi, kādēļ viņu konstitūcijā šāds punkts iekšā ir ietverts. Mūsdienās tas vairs nav tik aktuāli, bet ieroču lobijs ir ļoti spēcīgs un jaudīgs, un savukārt lūk valstīs, kurās ieroči ir pieejami ļoti brīvi, tur cilvēku nāves un vardarbība, kas ir saistīta ar šaujumu ieroču pielietošanu, ir ārkārtīgi augstā līmenī. Mums ir jāapzinās, ka arī vārdi var kļūt par savu veidu instrumentiem, vardarbībai, par savu veidu ieročiem, un tāpēc arī vai mums visiem ir jāspēj runāt un klāstīt savas idejas visos līmeņos. Es neesmu par to droši. Kaut kādai atbildības pakāpei ir vienā brīdī jāiestājas. Agrākos laikos, kā autors saka, viss bija ļoti vienkārši. Tur, kad mēs vēl bijām mežoņi, kad viss notika nevis sociālos tīklos, nevis virtuālā pasaulē, bet tur vajadzēja diviem cilvēkiem savā starpā izkauties, lai noskaidrotu, kurš ir stiprāks. Nu, tur pabāza dūri zem deguna un godīgi sacīja, kalpo man, es esmu stiprāks. Ļoti vienkārši. Tagad, viņš saka, mēs tikai aplaimojam, atpestam, un atbrīvojam viens otru. Realitātē, un atcerēsimies, tas tiek rakstīts, nu pats stāsts tiek rakstīts 40. Gadu beigās, kad jau kļūst skaidrs, kad jau ir skaidrs un zināms iznākums, kā lielvaras ir uzvarējuši šo otro pasaules kāru, kuras ir zaudētājs, kuras ir uzvarētājs, kā pasauli tiek sadalīta, vismaz Eiropa kā tā tiek sadalīta. Tas jau tajā brīdī ir skaidrs. Un realitātē tur kādi tiek iekaroti, kādus iekaro viena puse, kādus iekaro cita puse. Nodarbe jau visu laiku ir vien un tā pati. Tikai mēs esam iemanījušies to dēvēt labākos, cēlākos vārdos. Un tā radīt šķietamību daudzu cilvēku prātos. Spēlēties ar valodu mēs mākam, tas ir, kas padara mūs par cilvēkiem. Un tas, kā tu to izstāsti, tas jau, protams, ietekmē beigās kaut kādā veidā to rezultātu. Nu, piemēram, kaut vai pavisam nesenie notikumi, tādi jēdzieni kā bēgļi, migranti, hibrīdu uzbrukuma, nezinu, dalībnieki vai objekti, it kā runa ir par vieniem un tiem pašiem cilvēkiem, un es šeit domāju notiekošo uz Baltkrievijas un Polijas vai Lietuvas vai brīžiem arī Latvijas robežām, cilvēki vien un tie paši, bet jautājums, kā tu šos cilvēkus nodēvē, kādā vārdā? Tas uzreiz raisa pavisam citas izjūtas, pavisam citas emocijas. Un tāpēc ir vērts analizēt ne tikai vārdus, bet reālo fizisko rīcību. Kas fiziski notiek ar cilvēkiem? Ko cilvēki fiziski dara?
jo vārdus mēs varam piemeklēt, kādus vien vajag. Tāpēc, jā, mūsu attiecību kvalitāte jau beigu beigās tiek pārbaudīta tajā piezemētajā, reālajā ikdienas dzīvē. Un uz to raugoties, Anšlavam Eglītim nav laba sajūta, viņš saka, hazards un varas kāre ir visprimitīvākās, bet arī viscilvēcīgākās īpašības. Angļu vārds hazard ir tāds ietilpīgs vārds, un nu, es varu tikai minēt, kādēļ Eglīts to nav iztulkojis latviešu valodā, iespējams, ka trimdas vidē tas bija iegājies jau kā tāds visiem saprotams termins, kas patiešām ir lielāks nekā latviešu valodā to var izteikt, jo tas apzīmē gan briesmas, gan risku, gan vienlaikus tādu azartu. Tad lūk, varas dēļ sajust azartu, varas dēļ būt gatavam riskēt, un riskēt varbūt pat netik daudz ar sevi, bet vēl vairāk ar citiem cilvēkiem. Nu, tas ir ļoti cilvēcīgi, un tas brīžiem izvēršas ļoti neglīti. Kad kādu cilvēku pārņem, lūk, šis hazards, kad cilvēku pārņem šī vēlme pēc varas un vēlme riskēt ar citu cilvēku dzīvībām, tur skaidrs ir gaidām nelaime, ja tas viss netiek apstādināts kaut kādā veidā. Un nezinu, vai pamanījāt, bet Eglītis šeit ļoti precīzi apraksta spēles ietekmi uz cilvēka prātu. Un kara spēle ir kā jebkura cita spēle, tikai ar vēl augstākām likmēm. Taču mehānisms ir tas pats, tur patiesībā ir tā saucamais dopamīna cikls, tas iekšējais apsolījumu hormons, kurš ierauj mūs tajā azartā, kurš saka vēl mazliet, vēl šis līmenis, vēl mazliet ilgāk, vēl mazliet tālāk, un tu jutīsi, cik tas viss ir labi un forši. Tad lūk, šis dopamīna cikls neļauj apstāties līdz vienkārši fiziskam izsīkumam. Vai nu pats spēlētājs vairs nespēja turēt, vai resursi beidzās, vai lūk, visi beigās ir apslektēti. Bet tas rezultāts beidzas ar kaut kāda veida fizisku izsīkumu, ja citādi neizdoda šo dopamīnu ciklu apturēt. Un atliek viņam tikai izsaukties un atsaukties uz kādu valsts vīru, par kuru es gan, diemžēl, neatradu nekādas ziņas, pat ne šodienas internetā, cik maz prāta tiem, kas valda pasauli. Pītera likums tā saucamais vēl tajā laikā nebūtu nav noformulēts, bet tas tika izdarīts 60. gados, bet Pītera likums saka to, ka beigu beigās dīvainu iemeslu dēļ vadošajos amatos nonāk nekompetenti cilvēki. Un īpaši tad, ja viņi netiek izaicināti, ja viņus nevar nomainīt, ja viņi tur nonāk un viņiem ir iespēja tur palikt, tad beigu beigās vadošos amatos ir nekompetenti cilvēki. Un vienīgās zāles, lai kā jums patīk vai nepatīk, ir demokrātiska valsts iekārta. Vēlēšanu cikli, vispārēji iesaistīšanās, sekošana līdzi, brīva konkurence, iespējas nomainīt, lūk, politiķus, amatpersonas un tā tālāk un tā joprojām. Nu, patiesībā, tas viss, kas tika ielikts, jā, arī mūsu valsts pamatos, šie demokrātiskie principi, Latvijas satversme, viena no progresīvākajām satversmēm 20. Gadsimta sākumā Eiropā, visi šie pamatprincipi tur ir ielikt iekšā. Atliek mums pašiem pie tiem turēties, tos sev atgādināt, turēt rokus pulsa, nu un laiku pa laikam ieklausīties, lūk, šajā balsī no pūļa, šajā šķietami īgnajā purpināšanā. Bet tieši tajā purpināšanā tur var izrādīties runā kāda saprāta balss, ko mēs nedrīkstam pazaudēt. Lai kā mums tā kristu uz nerviem, lai kā mums nepatiktu, bet jā, nu mēs vien paši esam par savu dzīvi
atbildīgi, un mums pašiem ir jāseko sev līdzi. Nezinu, vai gluži patriotu nedēļai šis stāsts iznāca, bet katrā ziņā, manuprāt, kur vēl labāku patriotu kā cilvēku, kurš apzinās, ka viņš nedzīvo lejputrijā, kurš nav lētticīgs, kurš netic vienkārši ticēšanas pēc, bet ir gatavs skatīties vēsturē, skatīties, iedziļināties, kā strādā sabiedrība, kā darbojos es pats, un redzēt un atzīt arī savus kļūdas un nepilnības, un skatīties, lai tas vektors, kurā mēs dodamies, lai tas tomēr ir tāds mazliet gaišāks priekšā, nekā tā drūmā bezcerība, kas šajā stāstā mums tika uzzīmēta. Paldies par jūsu pacietību šajā vakarā, paldies par jūsu interesi, iesaistīšanos arī ar kādiem komentāriem, un, protams, tiekamies atkal citos Elizejas raidījumos šovakar vakara lūkšanā un rīt no rīta, protams, arī Elizejas svētdienā. Paldies un visu labu!